Un tā, mīļie draugi, mēs jau pieradinamies, kas sakarā ar datu regulumu un ar jūs jābrīdina, ka šīs meditācijas vakars tiek ierakstīts un ieraksts būs pieejams internetā, tā kā lūdzu ņemiet to vērā. Aizvadītajās pāris reizēs mēs esam iesākuši sarunu, kuru šodien es gribētu noslēgt. Atceraties, kas vēl bijāt pirms divām nedēļām sarunu, pieteicu ar tādu domu, ka priekšā mums stāv vasaras pārtraukums, kurā pirmdien meditācijas vakara nenotiek, un skatoties uz šo periodu, es gribēju jūs iepazīstināt ar tematu, kas ir tāds pietiekami plašs un garš, par ko mēs īstenībā domājam visas dzīves garumā. Un dažas lietas tikai īsi gribu atgādināt, lai mēs esam uz vienas lapas un varam iet uz priekšu. Tātad tas temats bija par to, ka šī pasaule ir viena vieta, kā to mums arī Bībeles teksts rāda un ne tikai, kur viens no galvenajiem uzdevumiem ir dot mums iespēju augt un veidoties. Šī pasaule patiešām ir viena vieta, kur mums ir tā privilēģija tapt par cilvēkiem, veidoties par cilvēkiem. Un šajos meditācijas vakaros mēs atkal un atkal to esam uzsvēruši, ka, lai mēs būtu cilvēki, lai mēs kļūtu par to, kas mēs patiesībā esam, ir par maz, ka mēs esam vienkārši fiziski šai pasaulē piedzimuši. Starp citu, cilvēku bērni atšķirībā no daudziem citiem radījumiem piedzimst ļoti negatavi. Un tā ir tieši tā zīme, ka īstenībā cilvēks top tikai pēc savas piedzimšanas. Ja mazais briedēns var pieslieties kājās jau tur pēc dažām minūtēm vai stundām un sākt funkcionēt, tad cilvēka bērnam ir vajadzīgi daudzi gadi, lai viņš vispār spētu par sevi parūpēties. Un tas nozīmē to, ka kaut kādā ziņā cilvēka tapšanas process nenotiek tikai bioloģiskajā līmenī mātes organismā, bet cilvēka tapšanas process notiek ārpus šīs bioloģiskās robežas, tieši tur, kur mēs miedarbojamies viens ar otru, kur mēs veidojamies par personībām. Un tātad mēs runājām par to, ka no vienas puses šis cilvēka tapšanas vai rakstura vai personības veidošanās process var notikt nosacīt stihiski, proti tādā veidā, ka mēs vienkārši dzīvojam un mēs tādā sāpīgu pieredžu veidā saprotam, kas darbojās un kas nē, bet ka mēs varam arī veltīt tam apzināt uzmanību. Saprotot to, ko atkal Bībeles teksti visu laiku mums atgādina, ka ļoti bieži tas, ko mēs dzīvē piedzīvojam, ir mūsu pašu izvēļu rīcības rezultāts. Tas nenozīmē kaut kādu ļoti mistisku līmeni vien, nu, ka tur, teiksim, mēs kaut ko labi izdarām, un tad attiecīgi tur kaut kādas brīnumainas lietas mūsu dzīvē notiek, bet tas ir daudz piezemētāks līmenis bieži vien. Ka kādreiz cilvēki, nu, piedodiet par tādu primitīvu piemēru, jautā, nu, kāpēc man tā neiet attiecībās, vai kāpēc es tur visu laiku piesaistu kaut kādus nepareizus cilvēkus, vai kāpēc man tās attiecības izjūk, vai kāpēc man neizdodas atrast īsto, vai ne? Un tad bieži vien gribas meklēt tās problēmas pasaulē, kur tie īstie kaut kā nerodās. Un tikai pēc kāda laika mēs saprotam, ka tas viss ir saistīts ar mums pašiem. Ka mēs jau kaut kādā ziņā ar savu attieksmi ļoti bieži veidojam to, kas ar mums notiek. Un tātad es jums sāku stāstīt par šo te īstenībā no judaismu dziļumiem nākošo pieeju, ka cilvēka rakstura īpašības vai tāda, nu, tās pat nav rakstura īpašības, tās vienkārši ir mūsu attieksmes, mūsu prasmes, mūsu spējas kaut kā sadarboties ar citiem cilvēkiem, ka to var attīstīt apzināti. To var attīstīt mērtiecīgi, bet šis vārds apzināti šeit ir ļoti izšķirošs. Proti, ka tad mēs tiešām pielietojam savu apziņu, mēs visās stadijās šo apziņu pielietojam. Gan, kur mēs saprotam, kas mums ir jādara, gan mēs saprotam, kādā veidā mēs kaut ko varam izdarīt. Un vēl viena lieta atgādināšu ir tīpaši tiem, kas nebija atklāti pirmajā reizē, ka tas, kas šo judeistisko piegājienu īpaši raksturo, ir šī pārliecība, ka cilvēka personība ir aprakstāma tādās daudzās skalās, daudzās tādās līnijās, spektros, kur parasti vienā galā ir viena galējība, otrā galā ir otra galējība, kā jau šie vārdi norāda. Un šajā skalā nav neviena principiāli nepareiza punkta.
Bet tas jautājums vienmēr ir par to, vai tas punkts, kurā es atrodos šobrīd, vai tas ir vai nav atbilstoši konkrētajai situācijai, mirklim, kurā es esmu. Nu, lūk, es dažādus piemērus devu, bet, nu, piemēram, ja, vienā skalas galā varētu būt kaut kāda lēnprātība, pacietība, spēja nereaģēt asi un ātri un kaut kā panest lietas un teiksim, tā ļoti miermīlīgi un nosvērti reaģēt. Otrā galā varbūt ir kaut kāda ļoti impulsīva, varbūt pat dusmīga vai kaut kāda tāda reakcija uz lietām. Vienu cilvēku ir viegli sadusmot, otru cilvēku ir ļoti grūti sadusmot, piemēram, šāda skala. Un tad jautājums, vai ir pareizi, ka tevi nekad nevar sadusmot, vai ir pareizi, ka tu vienmēr dusmojies? Ja, tā tad neviena no šīm galējībām visticamāk nav pareizi. Mums tā kā gribētos teikt, ka labāk būtu, ja tevi mazāk var sadusmot, ja, ja tu esi principiāli lēnprātīgs. Bet es pazīstu pavisam noteikti cilvēkus, kuriem ir ļoti veselīgi un vajadzīgi iemācīties dusmoties. Iemācīties dusmoties nevis tad, kad jau ir jau acis sarkanas palikušas un tu vienkārši nezini vairs, ko iesākt, bet dusmoties tādā ziņā, ka tu pasaki diezgan stingri un skaidri, šī lieta man nepatīk. Nevis tu vienkārši norī cerībā, ka tas otrs kaut kā pats varbūt sapratīs un viņš, protams, īpaši nesaprot. Un tad tu vienalga uzsprāksti, bet jau ir liels posts. Skalas. Un mērķis ir tātad spēt vispār apgūt visu šo teritoriju, saprast, ka manī var būt pilns emocionāls spektrs, ka tas ir kārtībā, ka tas ir normāli, ka tas tā ir, un spēt tātad daudz maz apzināti to veidot. Šīs skalas dažādos avotos tiek dažādi aprakstītas. Pirms kāda, taisnīm, tajā pirmajā reizē es izdalīju izdales materiālu, kurā bija kādas 18 minētas, bet es nezinu, ka viņas ir tieši 18. Principā citos tekstos tiktu pieminētas vēl citas lietas, bet tā doma atkal ir pirmo reizi izvērtēt sevi no tāda, varbūt atkal cita punkta mūsos, kur es jautāju sev, par maniem priekšstatiem un manu tādu dzīves izjūtu, lūk, kādā veidā, ar kādu pieeju, ar kādu, jā, ar kādu kaut kādu tad noskaņu, es vispār dzīves situācijas risinu. Šīs skalas vienkārši paver vispār mums, tad, kad mēs pirmo reizi viņus izlasam, viņus paver mums vispār atver tādu skatījumu, ka īstenībā taču cilvēks var reaģēt uz lietām ļoti dažādi. Vai ne? Un ka patiesībā bieži vien mēs tiešām lielā tumsā dzīvojam. Tur varbūt ar kaut kādiem savus personības aspektiem cīnīdamies, bet nepievērstam ļoti daudzām citām lietām uzmanību. Un lūk, tas ir pirmais solis, kā mēs runājām, kādu mēs varam to attīstīt sevī, ka mēs sākam tam pievērst uzmanību. Mēs sākam mērtiecīgi uz to skatīties. Un vēl pirms eju tālāk, atceraties, ka cilvēki iekšējā pasaule tiek ļoti dažādās tādās schēmās vai kartēs ietēpt un skaidrot. Bet šovakar es vēlreiz gribētu likt jums pie sirds, ka mūsos ir tiešām tādi daudzi slāņi. Un, piemēram, nu viens ir labi, tīri fiziskais slānis, kaut kāda mūsu fiziskā veselība. Nu, ir svarīga lieta. Bet tad ir kaut kāds slānis, kurā darbojas mūsu nervu sistēma, es tā to šodvakar nosaukšu. Slānis, kurā ir jautājums par to, cik veselīgas ir mūsu kaut kādas emocionālas reakcijas, kā vispār mēs kaut kā, nu, kā, kas notiek mūsu ķermenī, kas notiek mūsu iekšējā pasaulē, tad, kad, teiksim, ārpusē kaut kas atgadās. Teiksim, es sastopos atkal ar agresīvu cilvēku, kas tanī brīdī notiek manī. Tas ir vēl viens cits līmenis. Bet vēl pavisam cits līmenis ir tas, kurā cilvēks pieņem lūk šos lēmumus. Ļoti interesanta tāda smalka lieta. Viņš pieņem šos iekšējos lēmumus, ko darīt ar to, kas viņā un ārpus viņa notiek. Un es gribētu apgalvot, ka arī no tāda tīra zinātniskā viedokļa mēs varam to nošķiet kā tādu veselu atsevišķu līmeni, kur cilvēks tātad ir kaut kāds fizisks notikums, ir kaut kāda mana automātiska reakcija, kas
manī tur izpaužās un ir noteikti sajūtas un tā tālāk. Bet tad ir jautājums, ko es ar to visu daru. Ja? Nu, lai jūs saprastu, par ko es ar to domāju, ko es ar to domāju. Piemēram, cilvēks var sajusties skumšs un depresīvs. Ne depresīvs tādā kliniskā nozīmē šobrīd, bet nu, tādā ziņā, nu, ka es jūtos, ka es esmu skumīgs, vai ne? Es to konstatēju, bet ko es ar to daru? Vai es vienkārši, nu, tad, nu, es esmu skumīgs, nu, neko es nevaru izdarīt, es nezinu, es vienkārši ļaujos tam. Kāds cits, teiksim, izdarīs izvēli, nē, tā nedrīkst būt, man tur kaut kas ir tagad jāiet, jālauž, jāvingro, es nezinu, jāskrien, es mēģināšu tikt laukā no šī stāvokļa, ja? Kas ir tas, kas nosaka šo izvēli? Kādā veidā es reaģēju uz to, kas manī un ap mani notiek? Kāds ir mans principiālais uzstādījums? Un tad, kad mēs runājam par šīm raksturu īpašībām, mēs runājam par šo līmeni, mēs runājam par šo visaugstākās pakāpes līmeni. Lai jūs vēl saprastu man lietu. Ir milzīga starpība starp garīgu un morālu veselu. Bet psiholoģiskajā līmenī neveselu cilvēku un garīgi neveselu cilvēku un psiholoģiskajā līmenī veselu vai neveselu cilvēku. Un es to izstāstīšu piemēru, ko mans kolēģis Kaspars kādreiz stāsta arī savās lekcijās par attiecībām, attiecību dinamiku. Vai jūs man varētu piekrist, mīļie draugi, ka katrs cilvēks kādā dzīves posmā var pakrist, viņam var būt slikti, viņš var saslimt, viņš var sajusties vājš, nevarīgs. Kaspars to kādreiz salīdzina ar to, ka, nu, klasiskais piemērs, tas nav viņa piemērs, bet viņš izmanto šo piemēru. Viņš salīdzina to ar to, ka, teiksim, cilvēks iet pa stacijas laukumu, viņam ir ļoti smags nesamais, viņam ir smags kofers. Viņš viņu nesis, tās dzīves nastas ļoti grūtas vienā brīdī, viņš sagurst, viņam paliek slikti, viņš izmežģī kāju, vienalga, kas, viņš nevar viņu panest. Katram tā var notikt. Un tagad ir jautājums, ka apkārt ir, līdzās ir kādi cilvēki, kas grib viņam palīdzēt, un iedomājieties, ka tajā stacijas laukumā ir kāds, kas to koferi palīdz tam cilvēkam nest. Un viņš ir gatavs viņu paņemt un kādu gabaliņu nest. Tad lūk, viens cilvēks, un es ceru, ka jūs pazīstat šādus cilvēkus, no vienas puses būs ļoti pateicīgs, protams, ka kāds to koferi paņem, jo es saprotu, ka es viņu nevaru panest. Bet morāli vesels cilvēks, lūk, šajā augstākajā līmenī vesels cilvēks, no otras puses visu laiku jutīsies viegli, neapmierināts ar to, ka kādam manā vietā tagad tas kofers ir jānes. No vienas puses ir ļoti pateicīgs. Bet es gribu pēc iespējas ātrāk nebūt par apgrūtinājumu. Es gribu piecelties. Man nepatīk tas, ka kādam tas ir jānes. Es esmu pateicīgs, bet vienlaikus es esmu mazliet, kā Angri saka, irritēted. Es esmu traucēts ar to, ka tā notiek. Es gribu piecelties. Es jūtos nērti. Bet es pieņemu, ka jūs pazīstat cilvēkus, turpinot šo metaforu. Kuri atraduši kādu, kas nes šo koferi? Iet svilpodām, es ļoti atvainojos, jo tas ir normālais stāvoklis, vai ne? Un tu nes to koferi viņu vietā, vai ne? Kādu labu gabalu, vai ne? Un tu saki, nu, varbūt pietiek, es īstenībā man te vilciens pašam, jā, un tā. Un tas cilvēks ar lielām acīm uz tevi skatās. Bet kā tad es tālāk tikšu? Kurš tad man koferi nesīs? Ja tu tagad viņu metīsi nost. Un tu saproti, ka tu nevis esi palīdzējis cilvēkam piecelties, jo viņš ir bijis pie zemes, un katram tā var būt, un viņš nav spējīgs pats piecelties, un tu viņam pasniedz roku, viņš atspiežās, un viņš pieceļās. Bet te ir cits gadījums. Te ir gadījums, kur cilvēks ir varbūt pat iemācījies būt profesionāli vājš, lai kāds cits to koferi nestu. Un jūs smaidat par to, bet īstenībā tā ir ļoti liela problēma, arī tai skaitā. Piemēram, mūsdienās kaut kādos gadījumos, kur teikt pašā psihiatrijā vai kaut kur citur, cilvēki tik ārstēti, un dakteri to saka, ka ļoti bieži, piemēram, tāda pati ielgus depresija. Kāpēc ir slikti viņu neārstēt, kāpēc ir slikti par viņu nedomāt? Tāpēc, ka no vienas puses tas sākās kā fizioloģija. Nu, tas, ka tiešām tu nevari, tev tiešām ir slikti. Un tas viss ir normāli, un tev vajag palīdzību, tas arī viss ir normāli. Bet ja tā palīdzība ilgstoši netiek dot un netiek saņemta,
cilvēks pierod pie tā. Viņa personība sāk deformēties. Viņš atrod veidus, kā savu slimību īstenībā padarīt par kaut kādu, varbūt pat netu pozitīvu lietu, bet nu, kaut kā viņš pierod pie tās lietas. Un tad notiek paradoksāla lieta. Beidzot viņš tiek līdz tam dakterim. Tas dakteris iedod zāles tīri teorētiski. Viņam ir reāli fizioloģiski palīdzēts. Tā nervu sistēma strādā mazliet savādāk. Vecais paradums te paliek. Es atvainojos par tādu nelabu intonāciju. Un tas vairs nav jautājums par zālē. Tas jau ir jautājums, ka es esmu pieradis ik pa brīdim pateikt, es šodien nevaru, man šodien ir slikti. Jūs saprotat domu? Var tā būt, ka tev ir šodien slikti? Jūs saprotat? Es neironizēju. Un tā ir tā traģika, ka var tā būt, ka tev ir tik slikti, ka tu tiešām nevari. Bet var tā būt, ka tas ir jau vieglas paradums. Un, teiksim, 8 reizēs no 10 tu tiešām nevari. Un 2 reizēs tu pasaki, es nevaru, tad, kad vienkārši arī ļoti, ļoti negribās. Ja? Tas nav uzbrauciens nevienam, piedodiet, vai nekam tā ir problēma, bet es vienkārši jums rādu, ka tie ir 2 dažādi līmeņi. Un lūk, šie te mūsdienu ārsti, viņi saka, tā ir milzīga problēma. Mēs to cilvēku izārstējam tādā nozīmē, ka mēs viņam teoretiski iedodam, nosadzam viņa simptomus, bet viņa raksturs, lai mainītos, tam ir vajadzīgs milzīgs laiks. Un tam mēs it kā pat neesam domāti, vai ne, sludināt morāli. Lūk, tātad, tas, ko mēs vēlamies šeit darīt, ir, mēs vēlamies pievērst uzmanību tam, ka mēs savā dzīvē izdaram šīs te fundamentālās izvēles, un redziet, fiziskajā līmenī kāds to koferu var panest, kaut kādā vidējā līmenī ar zālēm var daudz ko izdarīt, morālajā līmenī vai garīgajā līmenī ir viena fundamentāla lieta. Tur cilvēkam, kā mēs pagājušajā reizē runājam, visticamāk ir diezgan liela brīvība. Tādā ziņā, ka mēs vien pieauguši cilvēki nevaram piespiest no malas, gribēt, augt, veidoties, uzņemties atbildību un tā tālāk. Un to cilvēki saprot bieži vien ļoti sāpīgā veidā, skatoties uz tiem, kas ir līdzās, uz sevi skatīties ir grūtāk, bet uz tiem, kas ir mums līdzās, mēs ļoti labi to redzam. Proti, tas cilvēks atradīs 1000 veidus, lai pateiktu, kāpēc viņš neko mainīt nevar. 1000 veidus. Un tu viņam teiks, bet varbūt var to? Jā, bet nē. bet varbūt var šito? Nē, nē, to noteikti nē. To nē. Vai nē? Un tad vienā brīdī saprot, nu, jā, bet arī tā ir izvēle savai. Jā. Un tāpēc tas stāsts ir par to, ka pamosties, Un saprast, jā, ir lietas, kuras es nevaru, tāpēc, ka es objektīvi nevaru. Ir lietas, kuras es ilgstoši neesmu varējis, un esmu sācis jau pierast. Es esmu ilgstoši dzīvojis destruktīvās vidēs. Uj, kā es pierodu pie viņā. Pēc tam man noliek normālā vidē, es nespēju funkcionēt vispār. Ja? Šis te jautājums. Būt nomodā par to, kas tad ir tas mans raksturs, kas ir tās manas īpašības, ar kurām es funkcionēju. Tad mēs arī runājām par to, ka ir ļoti no svāra, tātad, ja mēs gribam šo apzināto ceļu iet, izstrādāt zināmu tādu pārskatu par to, kas tad manā dzīvē notiek. Tātad es aicināju pieturēties pie šīs te viņa klasiskās schēmas, ka mēs izvēlamies 13 īpašības, ar kurām mēs gribam strādāt. Skaitlis 13 nozīmē katrai viena nedēļa. Un ja mēs pareizinām skaitli 13 ar 4, mēs iegūstam 52 nedēļas, tad nozīmē, gada laikā mēs 4 reizes iziem cauri šim te sarakstam, kur mēs katru vienu nedēļu priekš sevis bez īpašiem spiedieniem mēs veltījam vienam tematam. Un tā ir tā viņu gudrība. Un tiešām es to varu tā ļoti likt pie sirds, ieklausīties tajā. Tu nevari visu laiku domāt par vienu tēmu, un tu nevari arī vienlaikus vai vienas dienas laikā mēģināt uzreiz aptvert visas tēmas. Tas gandrīz abi divi, atkal šīs abas divas galējības gandrīz viennozīmīgi garantē neveiksmi. Un tāpēc es ceru, ka jūs esat izdarījuši to, ko mēs runājām. Proti viņi saka pavisam konkrēti, ka ir vērts vienkārši vakaros paņemt mazliet pairakstīt. Es ceru, ka jūs esat to darījuši, vismaz kāds no jums.
Mēģinām pierakstīt, kas tad tās dienas laikā ir noticis, kas ir bijušas šīs manas izvēles, kas ir tās tēmas, ar kurām es gribu strādāt. Un mēs esam pakāpeniski no visām lietām ieraudzījuši, ka ir kaut kādas tēmas, kas īpaši atkārtojas. Vēl es teikšu, ka skaitlis 13 nav akmenī cirsts, protams, tas varbūt jebkurš cits, bet tas svarīgais ir, ka mums ir kaut kāds tāds daudzmas pārskats. Jo redziet, kas ir lieta. Lieta vēl ir viena. Ja mēs, piemēram, attīstam tikai vienu, pilnīgi tikai uz vienu kaut ko fokusējamies, mēs varam nejust labus augļus uzreiz. Un tas ir ļoti demotivējoši. Jo, zin kā, cilvēkam, ja viņam pajautā, nu, kas tev ir tas tava lielākā problēma? Un tad viņš teiks, nu, tas, es nezinu, es tur neesmu pietiekami, nezinu. Es nezinu, kas jums ir par problēmu. Jums nav nekādas problēmas, bet, nu, kaut kas jums ir. Un tad es ar to strādāju. Un es teiksim, nu, es laikam dāsnumu pagājušais lietoju, es turpināšu tēmu par dāsnumu. Es tagad esmu dāsnis. Es saprotu, es tagad došu cilvēkiem. Un es dodu, jau mēnesi jau dodu cilvēkiem visu kaut ko. Saprotu, bet dzīve nemainās. Ja, saprotu, tas arī tas interesantais moments, ka mēs, tas viss ir cieši saistīts. Ja, un ja mēs gribam to lietu veidot, tas nav viena īpašība. Tas ir bieži vien vesels īpašība kompleks. Un tāpēc tas skaitlis 13, lai cik viņš ir mulsinošs no mūsu skatu punkta, kaut kādā ziņā apraksta to lietu. Nu jā, bet ko tad ar to iesākt? Un īstenībā tā prakse, ko viņi piedāvā pavisam ir ļoti vienkārša, neko, jūs domājat, es jums tagad iedošu baigo recepti, nu tā, ka visu atrisinās divās dienās, tā gluži nē, bet tā, tur ir dažas lietas, par ko viņi tā tad aicina aizdomāties. Un tā pirmā lieta, viņi uzskata, ka tā tad, ja tu gribi šo vienu nedēļu veltīt kaut kādai vienai no šīm rakstura īpašībām, Tad tas pirmais un galvenais uzdevums ir izdomāt priekš sevi sistēmu, kura tev atgādinās to, ka šajā nedēļā, šajā dienā konkrētajā, kurā es esmu pamodies, es gribu par šo lietu domāt. Redziet, kas ir pa problēmu, un es to pazīstu no savas dzīves ļoti skaidri. Dzīve ir mūsdienās ļoti strauja, un tas nozīmē to, ka nāk visu laiku tekošie jautājumi, mēs esam noguruši, mēs esam pārņemti ar lietām, un bieži vien labas lietas mūsu dzīvē nenotiek tāpēc, ka ir grūti uzturēt to iekšējo motivāciju. Ārējie apstākļi paši pieprasa uzmanību, bet noturēt iekšējo fokusu ir grūti, un nevis tāpēc, ka mēs uzskatītu, ka kaut kas nav svarīgs, bet tāpēc, ka mēs bieži vien vienkārši, nu, kā lai saka, to fokusu pazaudējam. Mēs vienkārši viņu nespējam noturēt, nespējam ilgstoši pie viņa palikt. Un tāpēc, nu, sākot ar ļoti primitīvu lietu, ja, ka tu patiešām, nu, piedodiet lūdzu, bet varbūt tas nav slikti. Sākot ar ļoti vienkāršu lietu, ka tu noliec uz savu galdu vienu mazu lapiņu, salocītu tā, lai viņi ir atbalstāmi, kurā ir pieminēta tā īpašība, ar ko tu mēģinātu šobrīd strādāt. Un tas viens teikums tajā izdales materiālā, līdzās katrai skalai, ir viens teikums, ko piedāvā viens konkrēts no šī Musara literatūras autoriem, Alans Morinis. Viņš piedāvā šos te formulējumus. Viņš saka, ir ļoti no svara mēģināt varbūt vienā teikumā, kaut kādā īsā frāzē, kaut kādā īsā kopsavilkumā priekš sevis noformulēt, kas ir tas, ko es daru. Jo tas vārds vien var neko neizteikt. Nu, nezinu, lēnprātīgs grib būt, bet ko tas praksē nozīmē? Kas tas ir? Tas ir šis vārds, un tas ir šī frāze. Primitīvi, es saprotu, ka liekas smieklīgi. Es esmu gudrāks pa visiem, es varu atcerēties pats. Ne? Bet uzmanamies no tā. Kādreiz šie vienkāršie primitīvie mehānismi ir ļoti iedarbīgi. Proti, tad, kad tu esi pamodies, kas ir tas, kam es šodien vai šodien gribu veltīt uzmanību šajā jomā, šo iekšējo īpašību jomā. Jo atceraties vēl, ko mēs runājam pirms kādām reizēm, gribas spēks, protams, nav piemērots, lai vienkārši ilgstoši apspiestu kaut kādas emocijas un darītu to, kas man ienāk prātā. Bet gribas spēks palīdz tādā ziņā, ka tad, kad tu esi mazliet motivēts, tad, kad tu esi kaut kā sagrupēts, savākts, tu vari kaut kādas lietas nospraust. Un tad, kad savukārt tu ej cauri ikdienā un ikdienu uzgāžas virsū ar visiem saviem pienākumiem, tie iepriekš nospraustie mietiņi nostrādā.
To starp citu psiholoģijā, tā ir pierādīta lieta, ka respektīvi motivācija kā, nu viņi ir ļoti augšā vienā brīdī, es teiksim apņemos, es vairs nedzeršu. nu labi, nu tas tā. Bet nu ir kaut kāds augšā, kaut kāda motivācijas mirklis, ka tu saproti, es tagad rīkošos savādāk, un tad viņi krītās lejā. Un principā viņi nokrītās līdz nulei, aiziet kaut kādā pretējā līmenī, izņemot, ja viņai tur ir kaut kādi atgādinājumi uzturošie. Dīvainā kārtā viņa nav iespējams noturēt ļoti augstā līmenī, bet ja viņai tiek atgādinājumi ielikti kā tāda mietiņa, viņa ir iespējams noturēt kaut kādā līmenī, ka viņa nenokrītas pārāk zem. Tad lūk vēlreiz, atgādināt sev, kas ir tas, ko es daru. Un ja jūs darīsiet tā, kā viņi saka, viena nedēļa vienai īpašībai, jums viņi nepaspēs vēl apnikt tā baigi. Un būs interesanti. Šo nedēļu es fokusējos uz šo lietu. Jo jūs iekšējais vēlniņš, ko mēs visu labi pazīstam, viņš visu laiku gribēs koncentrēties uz tām citām lietām. Nu tā tas ir, vai ne? Nu, piemēram, ja man jāraksta darbs, tad tas ir tieši tas brīdis, kad es gribu kārtot māju. Bet ja man vajadzētu kārtot māju, Tad ir tāda iedvesma, reāli, rakstīt kaut ko, ja, ka es rakstu. Un tas ir tāds velniņš. Ja, mēs esam runājuši par to, no kā viņš rodās. Bet nofokusēties uz šo jautājumu. Vārds un šī īsā frāze. Izdomājiet savu frāzi. Izdomājiet kaut kā jūs vienā teikumā paši priekš sevis, tad te tulkoju no angļu valodas, tas nevienmēr ir veiksmīgi. Kā jūs paši priekš sevis noformulējat? Kas ir tas, ko es gribu darīt? Es jau nezinu, kas ir jūsu 13 īpašība, bet paņemiet, noformulējiet to. Jo es vēlos šajā dienā uz to nofokusēties. Un viņi sāka ļoti nosvērtu izdarīt no paša rīta. Tas nenozīmē, ka... Nu, nepārspīlējot, bet nu, tas ir no paša rīta. Tātad tu piecelies, tu izdari kaut kādas pamatlietas, un tu saproti, aha, tas ir tas, kam es gribu fonā pievērst uzmanību. Jo, saprotat, tāpat jau mēs darīsim savas lietas. Bet visas savas lietas darot mēs fonā, jautāsim, ar kādu attieksmi to daru. Šajā kādā no skalām. Un tas ir viens. Otra lieta jau es pagājušajā reizi pieminēju, kā dīvainā kārtā viņi saka, ka otra lieta, tad, kad tu esi noskaņojies uz kaut kādu momentu, tev ir vispirms jāatnāk šeit un tagad. Un tad šeit un tagad viņiem saistās ar dažādu veidu lūkšanu praksēm. Un es jau pieminēju pagājušajā reizē, ka tad, kad es lasīju vienu no šādiem aprakstiem, es ieraudzīju precīzi to, ko mēs šeit meditācijā mācamies. Tātad šīs rīta 20 minūtes, kurās mēs nonākam pie šī mirkļa un kurā mēs vispār savu apziņu atveram tam, lai mēs būtu spējīgi būt šeit un tagad. Lai mēs būtu spējīgi pamanīt lietas, kas notiek. Ja? Jo lielākā daļa no mums ir stimuls, ir reakcija. Mācītājiem Jurim Rubenim savā laikā bija tāda brīnišķīga lekcija par to, ko nozīmē klusums un meditācija. Un tad viņš sacīja, ka patiesībā viss stāsts ir tieši par to, ka tas, ko mēs saucam par inteliģenci, par cilvēku, nu, ka cilvēks inteliģents cilvēks, ka tā ir tā spraudziņa, tā vērīguma apzinātības spraudziņa starp to, ka ir stimuls un normālas apstākļos reakcija. Ja tur pa vidu ieliek mazu spraudziņu, tad tā ļauj mums no reakcijas, pāriet uz to, ka ir atbildi, ir lēmums. Un tās ir divas dažādas lietas. Un tāpēc viņi saka, protams, ka šajā ikdienas praksē piederās šī meditācija. Bet ļoti interesanti, tu vispirms noskaņojies, uz ko tu gribi šobrīd koncentrēties. Un tad tu veltīji šīs 20 minūtes tam, lai tu būtu šeit un tagad. Un atcerieties, interesanti, viņi lieto šo vārdu šmā, klausies no slavenās lūkšanas vai baušļa, teksta, ko viņi citē ļoti bieži ebreji, šmā Israēli, klausies Israēli, tas kungs tavs dievs ir vienīgais dievs. Un tā tad šī klausīšanās, šī atvērtība. Un viņš saka, pilnīgi viss, kas tevi notiek, to visu tu pieņem, tu vienkārši atkārto pie sevis šo vārdu. Un es gribētu vēlreiz uzsvērt gadījumā, ja
meditācijas sezonas noslēgumā mums tas vēlreiz būtu jāpasvītro, ka tas vārds, ko mēs meditācijas laikā atkārtojam, nav ierocis. Tas nav tā, ka Dievam vai pat īstenībā mums vajadzētu pēc iespējas vairāk, ātrāk vai kaut kā emocionāli spēcīgāk atkārtot vienu vārdu, un tad mēs tur kaut ko laužam savā psihē. Lūdzu, vēlreiz atceraties to pamat atšķirību. Ir meditācijas, kuru mērķis ir nonākt specifiskos apziņas stāvokļos, kuru mērķis ir varbūt šo apziņu pārslogot kaut kādā mākslīgā veidā, panākt to, ka tur ir kaut kādas plaisas, ka tur man sāk kaut kas likties, un tad mēs iedomājamies, ka tā ir īstenība. Bet tā lūkšanas forma vai tā meditācija, par ko mēs šeit runājam, izmanto šo vārdu, šo lūkšanas vārdu tikai vienam mērķim, lai īstenībā kā reiz to savu joņojošo prātu, kas ir pilns ar idejām, ko vajadzētu darīt un kā vajadzētu darīt, lai es būtu labāks vai justos labāk, lai mēs viņu nomierinātu un palīdzētu ar laiku mūsu dvēselē sajust vienu interesantu lietu, ka pats labākais apziņas stāvoklis ir vienkārši tīra apziņa. Tas izklausās ārkārtīgi elementāri, bet tā ir nopietna lieta. Vislabākais stāvoklis ir tad, kad tu vienkārši vari būt atvērts. Ja? Lūdzu, ņemiet to vienkārši vērā. Un tad, kad šī meditācija ir notikusi, tad trešais solis, ko viņi iesaka, ir, ka tu izdari kaut kādu, atkal vienu vai pāris lietas, kuras tu apņemšanās šai dienai, kurās tu mēģini atkal ietērpt to īpašību, vai ne, pa ko mēs runājām, ko tu mēģini pateikt vārdā un tai vienā teikumā, ko tu mēģini ietērpt kaut kādā konkrētā darbībā. Teiksim, daži piemēri. Piemēram, es varētu apņemties, es tāds primitīvs piemērs, bet es ņemu to no šiem tekstiem, es drīkstu būt primitīvs līdz to. Piemērs ir tāds. Piemēram, es apsēžos, es esmu kaut kāds lepns cilvēks, piemēram, kas ir pieredzis vai ne, es apņemos apsēsties zāles pēdējās rindās. Es apņemos, citu kaut kādu īpašību attīstot, es apņemos... izteikt skaļi kaut kā konkrēti pateicību tiem cilvēkiem, ar kuriem es šodien sastapšos, no kuriem ir atkarīgs tas, kā es jūtos un kā man dzīve noris. Vai piemēram, es apņemos šodien patiešām neizdot naudu ne par ko, kas man nav esenciāli vajadzīgs. Ja, atsos kaut kādu pieticību. Grūts uzdevums. Vai piemēram, es apņemos, ka es pilnīgi visus cilvēkus, gan tos, kas man patīk, gan nepatīk manā darbā, es šodien pasveicināšu pirmais. Es sagaidīšu viņus ar to, ka es pirmais saku sveiks vai sveiki vai labdien vai whatever it is. Ja? Kas šeit ir tas svarīgais, draugi? Atkal bērnu dārs, vai ne? Kaut kāds ārprāts, ja? Sēdēt pēdējās rindās, gan mēs savu raksturu mainīsim. Liecieties mierā. Ierakstiet tur kaut ko labāku, baigi kaut ko gudrāku, ja jūs varat izdomāt. Bet tas galvenais ir, ka man ir kaut kas konkrēts, ko es esmu izdomājis. Un tas varbūt, vajadzīgs varbūt kādreiz laiks, lai es izdomātu. Bet man ir kaut kāda lieta vai lietiņas, kuras es izdomāju, bet kā tad būtu? Tai reakcijai jābūt. Kā es varētu tev pārtulkot praksē? Jo pieminat manus vārdus. Lielākoties cilvēku dzīvē viņi netiek līdz pārmaiņām tāpēc, ka pārsteidzošā kārtā nevis viņi nav motivēti tik daudz. Viņi nav arī motivēti bieži. Bet tāpēc, ka trūkst konkrētības. Trūkst detalizētības. Tā, vai ne? Tas tā kā ļoti bieži cilvēki lasa par tu bagāto cilvēku XY, viņa biogrāfiju. Viņi nonāk pēc secinājuma, es arī gribētu būt bagāts. Vai ne? Super vēlēšanās.
Tu vari atkārtot pie sevis mantras veidā, es esmu bagāts, es esmu bagāts, es esmu bagāts. Kamēr tas netranslēsies līdz tam, ka es spēru pirmo soli, ups, un kas varētu būt pirmais solis, man nav ne jausmas. Jo es jau neko nevaru. Ja man atnāks vectētiņš un uzdāvinās man vienkārši mantojumu, nu tad es būšu bagāts cilvēks. Bet tā citādi, es teču, ko tad es varu darīt? Un tad tā pirmā soļa nav, un līdz ar to nekā nav. Tāpēc ir svarīgas šīs te nelielās momenti. Un jūs redzēsiet arī, kāpēc. Tāpēc, ka, protams, pēdējais solis ir, ka dienas beigās mēs paņemam vēl ar vienu savu mazo piezīmu grāmatiņu, kurā mēs kaut ko pieraksējam par to, kas mūsu dienā ir noticis. Un atceraties, tas galvenais aicinājums bija nedarīt to tikai prātā, bet patiešām mēģināt to uzrakstīt, pat ja tev nav ko rakstīt. Bet tanī brīdī es šo dienu jau konkrētāk mazliet viņu izvērtēju, izejot viņai cauri un saprotot, nu kā tad man ir veicies ar šo lietu? Kā tad man ir veicies? Un viena no galvenajām atslēgām ir, kā tad man veicās ar šiem mazajiem, sīkajiem solīšiem. Un jūs domājat, ka jūs apņemsieties, ka visus vajag apsveicināt pirmajiem, ka jums tas tā uzreiz izdosies? Visu nedēļu? Ar visiem cilvēkiem? Vai neko šodien nepirkšu, kas nav esenciāli vajadzīgs? Ar šito var darīt daudz naudas pēc tam kontā parādās. Bet pats galvenais ir tas, ka es saprotu, ka kaut kā es tomēr esmu šo to nopircis. Ja? Un šo to izdevis. Ja? Pa kuru laiku tas bija? Es kaut kā tagad tikai atceros. Rokas pašas darīja visu. Respektīvi, šis ir ļoti aldzinošs moments, ka mēs saprotam, ka baigi jau mēs tajā teorijā visi esam pareizi. Bet nu, tad, kad ir tie mazie solīši jādara, tad viņi aizmirstās tieši vajadzīgajos brīžos. Vai ne? Un tad, tad rodās laba motivācija pēc tam meditēt un vispār censties, jo tu saproti, ka es guļu. Ka es reāli guļu ar vaļācību. Un pats par sevi pēc tam brīnos. Ja? Bet ja nav šo nospraustu momentu, tad sāk likties, nē, vispār jau šodien es biju tīri tāds pieticīgs. Vai ne? Un nopirku tur šo to, bet nu tā. Konkrētība tādā ziņā ļoti palīdzoša. Nu jā, un tad, teiksim, tas ir tas dienas ritms. Nu, tad, protams, katrs kārtīgs ebrejs saprot, ka tieši no sabata līdz sabatam tas ir jādara. Tātad, nu, ne, viena nedēļa, un tad sabatā, kas notiek sabatā, notiek pārsliekšanās. Pārsliekšanās, kur es, teiksim, atrodu vienu formu, un šī ir vēl viena ļoti svarīga lieta, es atrodu vienu formu, kā pats sevi, zināmā mērā iepriecināt, atalgot, kā kaut kādā veidā, nu, es lietošu šo vārdu, nosvinēt nedēļas griezumā pavisam nedaudz, bet, piemēram, to 13 nedēļas pabeidzot, jā, teiksim, to vienu ciklu pabeidzot, ir vērts nosvinēt kaut kādas lietas. Jo tā ir vēl viena lieta, draugi. Mēs uzliekam sev uz kakla. O, mācītājs teica, ka vajag raksturu audzināt. Super. Es audzinu, beigās skumji paliek. Zin kā, jo visu mūsu dzīvi paiet no tā, ka raksturs jāaudzina. Un kā tad es priecāšos par lietām? Ja? Respektīvi, ko mēs mācāmies no šī ebrejiskā cikla par sabatu, es tikai jums atgādināšu, ka ebrejiskais cikls saka vienu lietu. Dzīve nav dzīve bez miera un bez prieka. Dzīve nav dzīve. Tas ir tas interesantais, ne? Atceraties, kā pasaules radīšana notiek. Dievs sacīja, lai top un tapa, un viņš teica, tas ir labi. Un tad viņš teica, lai tā top tas un tas tapa, un tas bija ļoti labi, vai ne? Un atceraties cilvēku, viņš rada neko nesaka, bet nu nekas. Un tad beigās viņš saka, nu viss ir ļoti labi. Un liekas, jo pasauli pabeigt, viss ir ļoti labi. Bet ne, vēl kaut kas pietrūkst. Kas pietrūkst pasaulē, kurā visu laiku kaut kas tiek darīts un radīts un veidots un nošķirts un svētīts un pietrūkst tas, ka tu apstājies, priecājies, izbaudi to lietu. Un pasauli tiek pabeigta ar šo lietu. Ja? Un tāpēc, teiksim, tas ir arī viens tāds interesants moments, ka patiešām, vai nu, tas ir vispār cits temats, bet nu, tomēr jums teikšu, ka svētdiena, un tāda šī atpūtas lieta, pret ko es arī, protams, grēkoju, es pieņemu kā daudz cilvēki, nu tā ir īstenībā varbūt viena no vislielākajām Bībeles gudrībām. Iedomājieties, tie starp 10 baušļiem.
tur ir tā nebūs nogalināta, piemēram, tā nebūs zakt un tā. Un tā mēs tu tā mēram rēķināt, ko mēs esam vai neesam darījuši. Bet tev nebūs citus dievus turēt dievu priekšā. Ok, tas arī ir svarīgi, vai ne? Bet tev būs vien dienu nedēļā nestrādāt. Ir tikpat svarīgi, kā nenogalināt cilvēkus. Ne, nu beidziet. Nu, nenogalināt cilvēkus, tas taču tomēr ir svarīgāk nekā atpūsties. Bet es jums norādu, tas ir tajā sarakstā. Un šajā sarakstā tas trešais balsis ir pirms piektā. Vēl pirms vecā godināšanas. Tikai Dieva vārdu nedrīkst nelietīgi valkāt, tas ir vēl svarīgāk. Bet principā tas ir ļoti svarīgs princips. Un to mēs nemākam darīt. Un ja mēs nemākam atpūsties, mēs nevaram strādāt. Tas ir pilnīgi skaidrs. To es saku sev un to es saku daudziem, kam tā ir lieta. Un tāpēc kaut kādā ziņā, ja jūs lasat, piemēram, tur, teiksim, vecās derības praviešu tekstus, jūs atkal un atkal atgriezīsieties pie šīs te fantastiskās domas, ka viņi saka, nu, Dievs saka, pārbaudiet mani. Turiet sabatu, jo visiem, zin kā, biznes un tā, un vesela diena, ja, tur nāk kamieļi iekšā, tur tirgotāji brauc, nē, es man ciet, ja man sabats. Ne. Zaudējumi, tīrie zaudējumi. Un nebūt ebrejiem nepatika to darīt. Nu, zaudējums ciestīs tā. Bet viņi iemācījās, ka viņi varbūt arī tajā sabatā tomēr nestrādāja. Un no tā mēs varam mācīties. Viņi nav tie paši nabagākie cilvēki šai pasaulē. Bet sabatu viņi ievēro diezgan. Un tas ir tāpēc, ka viņi sapratuši vienu lietu, lai es varētu spēt darīt kaut ko, man ir jānosvina tas, kas man ir dots. Vai ne? Bet ar visu šo es gribu pateikt. Meditācija māca mūs būt vērīgiem cilvēkiem. Un tā ir ļoti svarīga īpašība. Ar patiesu vērīgumu mēs šito visu varam paši izdomāt, protams, no vienas puses. Ne? Jo vērīgums pats par sevi rada mūsos kaut kādas spējas un attīsta kaut kādas spējas. Bet es gribēju vienkārši, noslēdzot šo sezonu, pielikt klāt šo domu, ka stāsts jau nav tikai par to, ka tu vienkārši trenē kaut kādu vērīgumu pēc. Vai uzmanības pēc. Tu principā trenē, ja tā drīkst teikt, vai veido šo mierīgo, reflektīvo skatījumu uz sevi, ka tu ne tikai jūti kaut ko, bet tu reflektē par to, ko tu jūti. Tu veido šo skatījumu. Tāpēc, lai patiešām savā dzīvē dzīvotu mazliet apzinātāku dzīvi. Un jūs būsiet vēlreiz pēdējais noslēdzot. Jūs būsiet tiešām pārsteigti, ka dažas lietiņas no šīm 18 sevī kaut nedēļu mēģinot papilināt. Jūs būsiet pārsteigti, ka tam ir efekts. Es nesolu, ka jūs personība pamanīt pilnīgi būsiet citu cilvēku. Nē. Bet tam būs efekts. Un šo efektu sajūtot, tas dos jums motivāciju to turpināt. Tā ir lieta, kura iedina. Tā ir lieta, kura pozitīvā nozīmē cilvēku iedina. Jo viņš, es saprotu, ka es varu. Ja? Un ja es biju tam biju aizmidzis un man likās ārprāts, bet man taču ir... Es nezinu, kas man ir. Kas tik viss man nav, lai es nevarētu normāli funkcionēt un normāli attiekties pret citiem cilvēkiem. Bet izrādās es varu. Vēlreiz, tas nav pestīšanas jautājums, tādā veidā mēs nekļūstam mīļi Dievam, Dievs mūs mīli tādus, kādu mēs esam. Es ceru, ka mēs esam saprotamies par to. Bet šeit iet runa par to, ka mēs varam dzīvot šo dzīvi vienu pakāpi labāk. Tāpēc lūdzu. Ja jums ir šobrīd motivācija, mēģiniet viņu saglabāt braucienu laikā līdz mājām. Grūts uzdevums, bet nu tomēr. Un tad jūs aizbraucat mājās, jūs mazlietiņi sastādu plāniņu, sarakstat kaut ko, uzrakstat kaut ko. Vismaz nolēmiet pirmo nedēļu. Tad pēc sabata, pēc nedēļas varēsiet izdarīt kaut kādas secinājumus. Es mazliet smaidu, protams. Bet es saprotu, draugi, nav neviena cita. Nē, šitas viss ir bērnišķīgi. Nā, šitas viss. Jūs domājat, ka tāpēc jūs izdarīsiet to labāk, lūdzu. Ja? Tas ir tas stāsts. Mēs varam pie šiem lietām tam pievest uzmanību. Labi. Kādi jautājumi, komentāri, iebildumi, piebildes pirms vasaras?
Lūdzu. Wow, vasaras brīvlaikā grāmatu izlasīt. Tad baigi sarežģīti vai nebaigi sarežģīti? Tad ir pavisam švaki, jā. Es varu vairākas ieteikt. Nē, nu, es tiešām domāju, ka tas ir ļoti, ļoti atkarīgs no mūsu kaut kādām individuālām vajadzībām un kaut kādām individuālām sajūtām. Bet es tagad pateikšu kaut ko varbūt mazliet, es nezinu, kā tas izklausīsies. Bet es sacīšu, ka es aizvien vairāk, nu, piemēram, ja mēs turpinām šodienas tēmu, es aizvien vairāk novērtēju un novērtētu savā dzīvē labu daļradatūru. Jo es aizvien vairāk pārliecinos, ka tādas recepšu grāmatas, kas, protams, ļoti populāras, man arī patīk viņas un tā, viņām nav tās instances, kas viņas izpildītu, kā es vienmēr saku. Ja? Es lasu šos lieliskos padomus un es saprotu, ka, ja būtu kāds, kas viņas realizē, tad jau būtu baigi labi. Un nav neviena manī, es jūtas neatsaucās tur tāds, neviens nepiesakās, es darīšu. Ja? Un tad es saprotu, ka varbūt redzēt kaut kādus piemērus, redzēt to, kā tas notiek, ir ļoti, ļoti interesanti un ļoti labi. Ja? Tā kā, nu, es, lai man nepiešūtu to, ka es reklamēju kādas lietas, es neteikšu varbūt neko konkrētu, bet es aicinātu jūs sacīt, ka tā ir fantastiska, garīga lieta redzēt šos piemērus. Un brīžiem liekas, nu, kādreiz es paskatos uz grāmatas vāku. Man liekas, nu, tur nevar būt nekas labs. Vai ne? Un ir tā kā vākas kādreiz var maldināt. Jā, bet tur bija vēl jautājums. Jā. O, vai tas ir reāli un kā tas varētu būt? Tātad, sekojiet līdz Facebook jaunumiem. Sāksim ar to. Respektīvi, tiešām tā doma ir tāda, ka mēs ar manu cienīmo kolēģi Kasparu Simonoviču pirms jau kādu labu laiku iesākām projektu, kas saucās Doma improvizācijas. Un tā mūsu doma bija tāda, ka mēs vienkārši satiekamies telpās ārpus, teiksim, kaut kāda tāda baznīciska konteksta, kaut kādā tādā, nu, kas nav tā, ka, nu, tagad, aha, jānāk uz draudzes nam, un tā, te, ja jūs jau nākat, jūs jau zināt, kas tas ir, bet dažiem cilvēkiem liekas, nu, kur es tur iešu, ievilks man tur, atņems dzīvokli, jā, un nebūs labi. Līdz ar to mēs ejam kaut kādā neitrālākā kontekstā, un mēs saprotam to, ka mēs... Tas, kas ir mūsu tā privilēģija, tiešām veidot kaut kādas dialogus, un mēs vienkārši improvizējamies, runājam par kaut kādu noteiktu tēmu. Bet mans dārgais kolēģis, es domāju, ka viņš grib studēt teoloģijas maģistratūrā. Un mēs viņam novēlam veiksmi, jo viņš ir faktiski pabeidzis savu darbu, un nākamajā nedēļā, ja nemaldos, viņam viņš ir jāaizstāv, tā kā domās būsim ar Kasparu. Bet šiem asli dēļ viņam nebija laika to darīt. Viņš teica, viņam esot darbs jāraksta. Es teicu, bet viņš teica, nē, viņš tāds ļoti cītīgs cilvēks, viņam jāraksta darbs. Tā. Nu labi, jāraksta. Bet lūk, tagad viņš būs graduēts, un rezultāts būs tāds, ka mēs gribētu tiešām noorganizēt kaut kādus, varbūt vairākus ciklus, kas saistīsies ar tēmām. Bet, diemžēl, es šobrīd jums vēl līdz galam to nevaru pateikt, jo viņš nav vēl viņu aizstāvies to darbu. Un tas nozīmē, ka viņš vēl ar vienu ar mani runā ierobežotā veidā par šīm tēmām. Bet mēs esam vienojušies, ka mēs to gribam izdarīt. Jā. Labi, Kaspars, žagas rauj. Kritiens augšu. Kritiens augšu, jā. Nu, tulkojums ir tāds, kāds viņš mēdz būt. Bet tā ir viena no grāmatām, kuru ir vērts, varbūt tā ir viena no viņa tādām senām grāmatām. Un es domāju, viena no labām grāmatām. Jo tas izsaka to viņa būtību. Nu, kas ir kritiens augšu, vai ne? Tas nozīmē to, ka tu krīti, tev liekas, ka ir totāla katastrofa. Tev liekas, ka vienkārši viss ir beigas. Un tikai tad tu saproti, ka tā visa rezultātā tu lido. Un tas, kur tu nonāc, ir kaut kas labs. Nu jā, es domāju, ka pavisam drīz pēc dažām dienām latviski iznāks viņa darbs Dievišķā dēja,
Divine Dance, angliskais, kas, starp citu, savukārt ir ļoti jauna grāmata, nesen tapusi grāmata. Un es domāju, tā ir arī ļoti, ļoti, ļoti vērtīga. Bārējās grāmatas ir ļoti dažādas. Es esmu vispār ļoti dažādas atsauksmes arī dzirdējis. Un tas, ka viņš šeit Latvijā varbūt mums ir tā vairāk populārs un zināms, tas varbūt ir pat tāds, zināmā mērā, lokāls fenomens. Bet, protams, arī pasaulē viņa darbi tiek daudz lasīti. Viņa darbs apslēptais, es domāju, ir viens brīnišķīgs ievads tajā, kā var kaut kādus bībeles tekstus saprast un interpretēt, no jums tas interesē. Un, nu jā, mīlestības ceļš, kas ir būtībā viņa darbs par tieši to franciskāņu garīgumu, kam viņš arī pieder, ir viena laba grāmata. Bet es noteikti sāktu kritienu augšupu. Nu, tas tā. Mēs šodien jāreklamē grāmatas, ļoti labi. Duši. Jā. Aha. Jā. Paldies. Paldies. Jā, es domāju, ka tā ir tēma, kura, manuprāt, ir ļoti vēl ar vienu aktuālu, jo, protams, mēs varam tur par kaut kādām detaļām vienmēr jautāt, kā tur to formulēt labāk vai kā varbūt tur, teiksim, izteikt vai neizteikt kaut kādas lietas. Un, protams, šī grāmata ir tapusi no lekcijām, kas notika šeit meditācijas vakaru ietveros, un līdz ar to viņa ir, nu, viņa nav tik ļoti precīza, teiksim, akadēmiski, kaut kādi tie termini un formulējumi tik asi precīzi, kā viņiem varbūt vajadzētu būt. Bet tas, kas, manuprāt, ir tas pareizais, pašam savu grāmatu jāslavē, tas, kas ir pareizais tajā visā, ir pati šī schēma. Proti, ka mēs saprotam, ka mēs esam bioloģiskas būtnes, kuras ir ne tikai bioloģiskas tādā ziņā, ka mums ir bioloģisks ķermenis, un tad nezinu, kurienes tajā ir apziņa, bet ka tā ir tāda vienota lieta, un ka arī mūsu apziņa vai mūsu dvēsele sastāv no kaut kādām sastāvdaļām, kurām ir katrai savs uzdevums, viņas kopā veido to vienoto veselumu, bet tajā pašā laikā viņām katram ir savs uzdevums. Un tas vēl ar vienu līdzīgi, kā es to teicu arī pašu lekciju laikā noslēgumā, arī vēl tagad, es uzskatu, ka tas ir viens īstenībā ļoti arī mierinošs un atvieglojošs kaut kādā ziņā atklājums, ka tu saproti, ka tas nav tikai stāsts par morāli vai kaut kādām tālām lietām, bet tas ir arī tas, ka manī tie mehānismi darbojas. Visi spējam meditēt. Vasarā meditēsim. Vasarā turpinās kontemplatīvie divkalpojumi. Kuros ir vienkārši klusums, jūs varat darīt tajā klusumā, nu, jūs nedrīkstat trokšņot baigi, bet tā citādi jūs varat darīt, ko jūs gribat, bet jūs varat arī taiskai tā meditēt. Un es domāju, tā ir viena tāda laba lieta, un lai jums jauka šī vasara. Mēs jau droši vien varbūt redzamies, bet nu tā, ģenerālās līnijās, lai jauka šī vasara. Un tiksimies droši vien tad jaunajā sezonā atkal šeit. Ja? Labi.